Grozījumus valsts sociālo pabalstu likumā savā ziņā varētu saukt Jolantas Kalniņas smagi slimā dēla Roberta vārdā. Par to, ka dēlam paliekot pilngadīgam būs ilgstoši jāgaida tiesa par rīcībspējas atņemšanu un tikmēr ģimene uz vairākiem mēnešiem paliks bez ienākumiem, Jolanta zināja iepriekš. Viņa rakstīja ministrijām un brīdināja par nepilnību likumā, taču reakcijas nebija. Tūliņ pēc dēla 18. Dzimšanas dienas Jolanta absurdo situāciju aprakstīja sociālo tīklu vietnēs, un viņu sadzirdēja mēdī. Un ir ļoti grūti lūgt un kliegt un runāt. Es nebūtu to bļāvusi, ja mani būtu sadzirdējuši iepriekš, bet mani neviens negribēja dzirdēt. Es zinu ģimenes, kas ir 5 mēnešus dzīvojuši bez naudas un ņēmuši ātros kredītus. Ātrie kredīti ir jādod ar procentiem. Vēl Lombardā mantas jāizpērk. Es dažādas tās ģimenes zinu. Šodien valdība apstiprināja izmaiņas likumā. Tās ļaus bērna līdzšinējam likumiskajam aizbildnim turpināt saņemt pabalstus līdz brīdim, kamēr tiesa lemj par rīcības spēju. Acīm redzot, mums jānonāk līdz kaut kādām situācijām, lai mēs redzētu tos likuma caurumus, kurus mums ir jāizlabo, lai nākotnē tādas situācijas mums arī nebūtu, lai skaidri zinām noteikumu, ka, ja tu sasniedz 18 gadus bērns ar invaliditāti kopš dzimšanas, ka nav šis pārāvums, kamēr tiek sakārtots visas formalitātes. Jolanta Kalniņa sarunas laikā vairāk kārt uzsver. Šo varēja atrisināt jau pirms daudziem gadiem. Ne jau man vienīgai dēlam paliek 18. Katru dienu kādam šādam bērnam paliek 18. Un es ceru, ka palīdzēs, vismaz šis likums palīdzēs daudziem vecākiem, daudzām ģimenēm, ka nebūs šī pārāvuma. Piebildīšu, ka par izmaiņām valsts sociālo pabalstu likumā vēl jālemj arī saimai. Zane Dozorceva, Kaspars Markuss, Latvijas televīzija.